No 1. oktobra sadzīves atkritumu apsaimniekošanu Daugavpils pilsētā veiks atkritumu apsaimniekošanas Dienvidlatgales starppašvaldību organizācija jeb ACO. Tās dibinātāja ir Dienvidlatgales pašvaldības vairāk nekā 51% uzņēmuma kapitāla daļu pieder Daugavpils pašvaldībai. Sakarā ar to līdz 1. oktobrim Daugavpils pilsētas fiziskām un juridiskām personām ir jānoslēdz līgums ar jaunu operātoru par atkritumu savākšanu un izvešanu. To var izdarīt personīgi ierodoties ACO abonentu daļā, kas atrodas Slavu ielā 6 pretim Latvijas maizniekam. Pretējā gadījumā, ja līgumi netiks noslēgti līdz 1. oktobrim, pastāv ļoti liels risks, ka konkrētās adresēs atkritumi vienkārši netiks izvesti. Pieteikties var arī elektroniski nosūtot iesniegumu uz e-pastu aco.ligumi@inbox.lv. Pieteikumā anketu jūs varat atrast pilsētas domes mājas lapā daugavpils.lv. Gadījumā, ja līgums netiks noslēgts, saskaņā ar pilsētas domes saistošajiem noteikumiem var tikt piešķirta soda nauda. Atgādinām, ka 2017. Gada 11. Maijā tika noslēgts līgums ar iepriekšējo operātoru Klien R, bet 6. Jūlijā Daugavpils pilsētas doma pieņēma lēmumu deleģēt šīs funkcijas pašvaldības uzņēmumam ACO. Līgums tika noslēgts uz 7 gadiem, bet kāds būs tarifs? Tarifs par 1 kubikmetra nešķirotās sadzīves atkrituma apsaimniekošanas sastādīs 7 eiro bez PVN nodokļa, un tas ir aptuveni par 5% lētāk nekā iepriekšējam operatoram. Un tad, principā, arī cilvēki varēs izvēlēties savu tīkamo konteineru izmēras, izvešanas biežumus. ACO birojs atrodas Slavu ielā 6. Jautājumu gadījumā sasinieties ar abonentu daļu pa ekrānā norādītajiem tālruņiem.